tā darbība. Vēlos pastāstīt tās lietas, ko šajā laikā esmu arī pētījis, skatījies, veidojis, aprakstījis. Tad, kā tad darbojās prāts? Jā? Prāts darbojās tā, ka mēs ikdienas darbu steidzamies, skrienam, un mēs bieži vien savā prātā neuzdodam jautājumu, klausies, kāpēc ar mani tas tā notikās, kas man bija jāiemācās. Tajā mirklī, ka mēs tikai tekoši veicam savus uzdevumus, ceļamies no rīta, ejam uz darbu, tur uz skolu, mēs ejam uz treniņu, jā, tad mēs laiku kaut kur ejam, kustamies, un mēs savā prātā nepārtraukti vizualizējam, domājam par to, sarunājamies ar sevi par to, kad mums kaut ko vajag dzīvē. Mēs sanāk tā, ka mēs visu laiku savas domas virzam uz to, kas mums ir vajadzīgs un ko tad mēs visu laiku vēlamies. Ja? Tā ir saucamā dzīvošanā nākotnē, kad nepārtraukti mūsu enerģija tiek veltīta mākoņiem, mākoņiem, mākoņiem. Ja? Un tajā mirklī, kad mēs saprotam, kad vairs nevaram to sasniegt un ka mūsu tagad nevairs tas nepiepildās tajā apkārtējā vidē un notikumos, tad mēs sākam iegūt visas šīs te, nu, saucamās domu formas, emocijas, kuras tad mūs pēc tam neliek mieru visu laiku. Ja? Viņas mūs kairina mūsu prātu, mūsu visus nervu sistēmu. Protams, attiecīgas domas, attiecīgas vibrācijas kaitina mūsu attiecīgos orgānus. Ja? Tāpēc uzdevums ir pirmām kārtām, lai to prāta darbību arī izmainītu, ir pamanīt, kas atkārtojās kādas lietas visapkārt, ja, un kas atkārtojas sevi kādas slimības. Ja. Tiklīdz mēs to sākam pamanīt, piefiksēt, klausies, ka vienā mirklī visu laiku viens un tas pats, viens un tas pats, viens un tas pats. Ja. Un tad uzdevums cilvēkam ir pirmām kārtām trenēt savu prātu ar to, ka mēs sākam izprast notikumus, mēs sākam vākt informāciju. Ja. Jo prāts ir kaut kas līdzīgs kā iestikt purvā. Ja? Visu laiku viens un tas pats apkārtējā vidē, viens un tas pats, lai to izmainītu, tad ir jāsāk pirmām visu kārtām trenēt prātu ar sevi, kad mēs sākam uzdot jautājumus, ja, lai prāts sāk iekšēji, sāk par to domāt un attīstīties. Tiklīdz mēs attīstamies, mums jau uzreiz parādās cita bilde apkārt. Ja? Tad mēs sākam uzturēt ar citādākiem maņu procesiem. Ja? Un, tā otra galējība, tad viens dzīvot nākotnē, otra galējība ir dzīvot pagātnē. Tas nozīmē ko? Tas nozīmē to, ka mūsu galvā nepārtraukti ir domas par to, cik visi bija slikti, kā nav pareizi, vai cik labi tas visi bija tādā, oi, tajā laikā bija tik patīkami, jā, tad sevi, sanāk tā, kad mēs sevi nepārtraukti, prātā nodarbinām ar to, kas ir bijis pagātnē, jā, mēs nevaram fokusēt, vai es nefokusējamies to, kas varētu būt nākotnē vai tagadnē, mēs fokusējamies, kas bija pagātnē. Un tas atkal rada to, ka mēs vienā mirklī nu, tagad vairs negribam dzīvot, izvairamies. Ja. Mūsu uzdevums visu laiku ir sabalansēt, ka noķer savu prātu tādu stop. Ok, tagad es pat daudz pabiju nākotnē, tagad pat daudz pabiju pagātnē. Ja. Jo pagātnē mums paredzēja tam, lai mēs no turienes izvilkt ārā tos laukus no matricas mūsējos, ja, kuri tad reāli mums radīja šīs iekšējās nepatīkamās sajūtas, ja, ka tur kāds notikums, kāds konkrēts cilvēks, ja, radīja priekš mūs kaut ko tādu, kad mēs, vau, wow, noķērām to domu formu, ka nē, šitā vairs tur negribu darīt, man šitā vajag darīt, vai teiksim, sevi, teiksim, sākām žēlot, ja, bet no tā visa šīm te domu formām rodas arī mūsu tās emocijas iekšējās, ja? Kad attiecīgi vārdi piepilda konkrētas mūsu ķermeņa daļas un konkrētas rīcības. Ja? Tad mēs varam sevi tikpat labi saslimdināt un tikpat labi atveseļot ar identiskām lietām, ja? Jo mūsu visi instrumenti ir doti cilvēkam tikai tas jāiemācās, sevi nedaudz novērot, atsekot, saprast, kas tad notiekās, ja, tajā vidē. Tiklīdz mēs sākam to visu trenēt, attīstīt, mums automātiski
sāk mūsu enerģija, fokus virzīties uz to, lai mēs to dzīvē izmainītu. Ja. Cilvēka tā lielākās tās situācijas ir tādas, kad viņš domā nepārtraukti, domā, bet tās domas ir tik izkliedētas, tik ārprātīgi plašas, ja, un kas cilvēkam neseņemot to iekūto baudu, ja, viņš vienkārši saslimst. Ja. Tas ir tāpatās, kā iztēlojies. Ir ēdiens, ja, tu par viņu visu laiku domā, bet tu viņu nedibu. Ķermenis, tad tu reaģē, viņam vajag to, tad viņš vēlās ēst, ja. A tu viņam nedod, ja. Līdz ar to tā došana saucās ar to, ka mēs vienā mirklī savu prātu kops apzināti virzam, kad reku, mēs tagad izdarīsim šādi. Mēs tagad pastīsimies šo, mēs izdarīsim šādi. Sanāk tā, ka mēs sākam fokusēt uz to, ko mēs tagad nevaram izdarīt, kādas iespējas. Ja. Un šīs te slimības, kas es parasti ķermenī atrodās, viņas var ar to arī izārstēt. Ja. Atturot vaļā, kas bija pagātnē, uztrenējot savu prātu un skaidri nākotnē iedodot rīcības soļus. Ja. Kas tad man tagad jāizdara, lai sasniegtu to. Ja. Sapņot vajag, pagātnē vajag būt. Tikai tas visu laiku ir jākontrolē, jāvada ar savu prātu, jā, kad stop, tagad daram šitā, tagad šitā. Un tik līdz mēs to sākam veikt, mūsu automātiski parādās veselība, jā, un labsajūta. Un mēs sākam vienkārši nomierināties tas, kas mums tur iekšā notiek. Tādēļ arī piedāvāju gan individuāli, gan grupu nodarbībās, gan savās grāmatās, produktos, sociālajos tīklos, YouTube'ā. Kur tad es stāstu par šīm te visām lietām, kā tad to darīt, kā tik tārā, tad droši, ja vēlies vairāk par sevi uzzināt, vai nu skaties internetā, grāmatās, vai arī tad tiekamies klātienē uz sarunu gan individuāli, gan grupās, kur tad mēs risām šos dzīves jautājumus.